Tagad tā kā tev atvaļinājums? Jep. Es jau domāju, ka skaiteriem nav atvaļinājums. Trauma. Ko satrauma? Trauma, tad atvaļinājums. Īkšķi kājai. Un tā viņš ilgi dzīst. Es gāju okeānā, Kostarikā un uzsit uz akmens. Un tad tagad bija Argentīnā pirms mēneša. Un tur atkal atsit to pašu vietu. Tā kā... Tagad tikai surfot. Tagad surf, snowboards, jo man draudzene ir baigā snowboardas. Šis ir mans draudzenes surf dēls pirmais. Tad man viņš liekas, ka viņš tāds diezgan garš, ka man derēs. Nu, viņš ir šaurs un nav īpaši biesis. Vajadzētu būt ok. Tagad pastāsti bišķi par to Nazari, kas tas tev bija pa gājienu. Nazare, mans čams no Urugvajas. Pepe Gomez, viņš tur surfo un viņš teica, tu esi Portugālē, Nāc, es tev palaidīšu uz laivu, pastīties, kā mēs surfojam. Un tas bija tad, kad ir lielās dienas. Tad... Beigās jau bija tā, kā viņš teica, ok, nāc, brauc surfot ar manim. Nu, čipu, kad ir mazāka diena. Un beigās vienalga. Ar visu ievilkšanu, ar visiem ūdens močiem. Tādi ir, jā. Un viņam bija mazs puika plakā un tāds tā kā audzēkins vai dēls. Jā, jo, ka cilvēks zina, kurš tas sirds ir. Ej ārā no ūdens! Kāpēc? Ej ārā no ūdens! Es dzīvoju tajā mājā! Tajā man māja! Ej ārā no ūdens! Man draudzi teica, neej ārā no ūdens. Nekad nedrīkst iet ārā no ūdens. Un tāpēc tam, kas neizgāja ārā no ūdens, tas mazais viņam 10 gadu, viņš uz manim tādu dusmīgu skatījās. Kāpēc viņš vēl ir ūdenīt ar vēvē? Bet jā, audzen viņš no mazas kājas. Tāpēc skeitot ir krūtāk. Nu labi. Surfot ir krūt, bet surfer nav krūt. Labi. Viņai pat raku? Augsts. Nav pieredus. Man tie viņi pa maz, man vajag Nazarē apakrīt. Negrib tikt aprakts Nazarē viļņos. Un tā arī man sanāca, ka es netiku aprakts. Bet to vienu viļņu, ka es paņēmu pa labi, es pārāk tālā aizsērfoju un tad bija viņam tur ritīgi jānāk man glābt un pēdējā brīdī man salāca. Un kad redz, kurais
vai ka neviens ne, parasti uz pirmo mēģinājumu uzreiz neiet nazarē ar ievokšanu, ka nekad nav mēģinājis. Padus vakar sāpēja šodien, šī tas rītīgi sāp. Nu neko, nu nebija vislabākā sērtie. Pasārpoj. Galvenais, ka piecēlos kājās, samircināja galvu. Un tagad var skeidot. Jo Lisabonā ir kaut kāds spots, kur tu eji skeidot? Viss pilsēta. Yes. Māsas dēmas uztaisīja man draudzēn agrē. Man ļoti patīk šitā sievietes seja ar puķi, kā asaras.